Mājās, kur apkure joprojām nav pieslēgta parādnieku dēļ, spriedze kaimiņu vidū pieaug. Kaimiņi un apsaimniekotāji ar parādniekiem cīnās kā nu prot. Nesaudzīga metode, kā tikt galā ar nemaksātājiem, izvēlējušies kādi ķekaus no iedzīvotāji. Stāsta Maija Migla. Šajā daudzdzīvokļa namā Ķekavā vakar tumsas aizsegā risinājās neparasti notikumi. Namā apsaimniekotājs kādā dzīvoklī zaģēja nost radiatorus. Kad ieradāmies, pirmais radiators jau bija nozāģēts, un vīri to nes novietot mājas pagrabā. Varmācīgi nekas nesot darīts. Dzīvokļa saimniece montētājs pati ielaidus un piekritus viņu darbībām, apzinoties, ka par siltumu nav maksājusi un arī turpmāk nemaksās. Kāpēc kādam jāsniedz apkure pa brīvu, ja 1600 lati parāds ir? Šim dzīvoklim? Konkrēti, jā, šim dzīvoklim. Un vēl ir te 6 dzīvokļi. Ar pusot 1600 lati ne mums renovācija iet, ne mums apkuri ir. Un viss. Viņiem jau nekas netiek. Ūdens tiek saglabāts, kanalizācija tiek saglabāta, nu, elektrība ir. Nu, cilvēks var sildīties, ja viņš to var samaksāt. Nu. Vīri griež mugurs un kamerā runāt atsakās, nevēloties vēlāk liekas nepatikšanas. Mājas kopējais apkurs parāds ir vairāk nekā 7000 latu. Radiators iecerēts demontēt 6 nemaksātāju dzīvokļos. Nemaksātāju skaitā ir arī dzīvoklis ar bērnu invalīdu. Tur gan neviens durvis neatver. Kopā ar apsaimniekotāju un nama īpašnieku biedrības pārstāvjiem dodamies uz nākamo dzīvokli, kuram arī parāds sniedz pār 1000. Tieši nama īpašnieku biedrība ir tā, kas ar vairākumu balsu lēmus par radiatoru demontēšanu un uzticējis to apsaimniekotājam. Es ir nama apsaimniekotājs, mums pamatojoties uz biedrības lēmumu, vajadzētu radiators demontēt jums. Tagad? Tagad. Pēc garākām pārunām un solījumiem, ka tuvākās nedēļas laikā daļa no parāda tiks samaksāta, apsaimniekotājs atkāpis. Ar darbu viens un kredīti. Ar kredītus nemaksā tāpatās. Ņem dzīvokli nos, nu, ka man iesamaksās. Ir paceļ procentus uzreiz. Tikmēr pirmajā dzīvoklī visi radiatori jau noņemt un salikt rindiņā pagrabā. Ja samaksās, tad atlikšot atpakaļ. 4 dzīvokļos vīriem neesot izdevies iekļūt. Ķekavas novada pašvaldība, kas par radiatoru demontēšanu uzzināja šorīt no mums, šādu metodu neatbalsta, bet tiesības iejaukties viņiem neesot. Pašvaldība nevar iespaidot, tāpēc, ka pirmkārt jau ir pašiem viņiem izdibināta biedrība, jā, un viņi paši izvēlās apsaimniekotājus, kas viņus apsaimnieko. Nu, es uzskatu, tā metoda ir negatīva, tāpēc, ka tā atsauksies gan uz īpašumu, jo māja kop īpašums, jā, un viņa bojāsies tanī vietā gan pelējums, gan mitrums. Nākošā problēma radīsies, kad par to siltumu, kas nonāks caur sienām, caur grieztiem, caur grīdu, maksās kaimiņi. Jo tas ir savienots savstarpēji, viņš nav izolēta tā māja, atsevišķi tas dzīvoklis. Līdz ar to reāli tie siltuma zudumi būs caur sienām, caur visiem. Ķekavā esot arī citi nemaksātāji, kam par siltumu iekrājušies nemazāk parādi, taču tur tiekot pielietots netik drastisks metodes. Pastāv tāda iespēja, kā piemēram Ķekavas namos, kad cilvēki nāk, kopā ar Ķekavas namu pārstāvjiem tiek veidota šis grafiks, nomaksas grafiks. Ja darba nav, ja tās naudiņas pavisam nav, tad ir iespēja sadarboties ar mūsu sociālo dienestu. Sociālais dienests ļoti nāk pretī un palīdz arī darbu meklēt. Ja, tad faktiski ir arī piemēra, ka tiek atrasts reāls darbs cilvēkiem. Un tātad cilvēks lieliski iekļaujās savā grafikā, atliktajos maksājumos un lieliski arī tiek ārā no parādiem. Tomēr aptaujātie iedzīvotāji atzina, ka viņi ir ļoti noskaitušies uz nemaksātājiem, kur dēļ visiem jāsēž augstumā. Tādēļ atbalsta jebkādas metodes, arī radiatoru demontēšanu. Nu, kā ar viņiem cīnīties, ka ja cilvēks brauc ar mašīnu un dzīvo labi un nemaksā? Es pensionārs 70 gadi knapinos un man ir jānomaksā. Ir jau tāda, kam ir 2-3 mašīnas, un viņi nemaksā. Nu, skaidrs, ka tiem jāzāģē nost ir. Nav cities, jo viņi tā sistēma uztaisīs, kāds sevišķi nevar atslēgt vispār. Ja? Te viņi slēdz visu sistēmu bija nost. Maija Migla, Ainis Kupčs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.